kukulīti. Latviešu tautas, latviešu tautas dziesmas, skaitām panti un pasakas. Ājā žūžulāči bērni pakainām kājiņām. Tēvs aizgāja bišu kapt, māte olu palasīt. Tēvs pārnesa medus podu, māte ogu vācelīti. Tie mazam bērņam par mierīgu gulēšanu. Vēl spēlīte saldumiegu mazajam bērņam, savelkusi sanasusi, liec gultiņas pagalvī. Ielien pati aliņa, lai kaķītis nedabūja. Kad kaķītis ieraudzīs, novilks tavu kažočiņu. Laba mana māmuliņa, labi mani mācījusi, ne sunīti kājām spērt, ne uguntiņu pagalītas. Mana mīļa māmuliņa, mani mīļa audzināja, pati māte dubļus brida, mani nesa rociņā. Saulīte silta, māmiņ jauka, abas vienu labubiņ. No saulītes siltarīti, no māmiņas mīļa vārdi. Jājam, jājam, mēs ar zirgu, ja tas kritīs, ņemsim citu, soļiem, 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 rīkšiem, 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 alakšiem, alakšiem. Pieci vilki vilku vilka paslidenu ezeriņu, otri pieci brīnījās, kā tie pieci stīvējās. Zelta oliņa dzīvo vecītis un vecenīte, viņiem bija raiva vistiņa. Tā izdāja zelta oliņu, vecīti sita oliņa, bet nesasita, vecinīte sita, nesasita, skrēja pelīte un ar astīti nogrūda oliņu. Tā nokrita zemē un saplīsa vecītis un vecinīte sāka raudāt. Visiņa klugzdāma saka, neraudi vecenīt, es jums izdēšu citu oliņu. Nevis zelta, bet parastu, to jūs varēsiet gan sasist, gan apēst. Ķīzi, ķīzi, kaziņa, don man pienu, es tev sienu, es tev sieniņu, nāk kaza. Ragainā nāk kaza biedēties, kas pienu nedzēra, kas putru nēda, to sabadīja, to pabadīja. Jānītis gāja zaķi ķert uz to lielo bērzu birzi. Pārnāk Jānīts raudādams, zaķīts pieri sabadījis. Kāpēc raudi maziņais, zaķīts tevi sabadīja? Nāks medrieks, šaus zaķīti par bērniņu badīšanu. Kuceniņi, ņiku, ņaku, kazlēniņi, miku, meku. Kaķīts mala murā mur, pīlīt gāja peku, gailīt sauca teku, vista teica kur. Kur? Trīs mazas meitiņas veda buku dansot. Viena tur ragus, otra ragu galu. Trešā kopā mugurā, lai tik labi danso. Tūlu, tū, tūlu, tralala. Rītu braukšu Rīgā, pirkšu skaistas lelas, pirkšu lielas, pirkšu mazas, lielās došu mazajiem, mazās došu lielajiem. Zaķīts ārā tīrumā, žagatiņa brīnījās. Ko brīnījās žagatiņa? Tā vīriem jāstrādā. Kukulītis. Reiz dzīvoja mazā mājiņā, vecītis un vecinīte. Bieži viņiem nebija maizes. Kādu dienu viņi saslaucēja pa dzirnavām saujiņu miltu. Iejauca kazas pienā un iztapa kukulīti. To nolika uz loga, lai atdzistu. Kukulītis nolēca no loga un bēga prom. Ceļā viņš satika kaķi. Kaķis saka, kukulīt. Es tevi ēdīšu. Bet kukulīts atsaka, nē, visu mani. Es tev pastāstīšu pasaku.
Mani izslaucīja pa dzirnavām, iejauca kadzas pienā, izcepa ceplī un nolika uz loga, lai padzistu. Es aizbēgu no vecīša un vecinītas. No tevis, kaķīt, arī aizbēgu. Kamēr kaķis pasaku klausās, kukulīts jau gabalā, tālāk ejot, viņš satiek vilku. Suns viņam prasa. Kur skriesi? Es tev ēdīšu. Atkal kukulīts viņam izstāsta. Viņam stāsta pasaku no gala. Kamēr suns klausās, kukulīts jau gabalā, mežā viņam pretī nāk vilks. Kukulīt, es tev ēdīšu. Tā vilks saka. Kukulītis lūdzas, lai vilks viņu neēdot un sāk atkal savu pasaku. Kamēr vilks pasaku klausās, kukulīts aizbēg. Bēdīgi viņš satiek lapsu. Tā saka, kukulīt, es tevi ēdīšu, nēd visu mani lapsiņu. Es tev pastāstīšu pasacinu. Lapsa saceļ ausis un saka kukulītim. Man vāja dzirde, uzkāp man uz ausīm un sāc no gala. Kukulītis uzkāp lapsai uz ausīm, lapsa pamat galvu, augšā saķer viņu, mutē un apēd. Ko tu gudrai padarīsi? Kūko, augstu dzeguzīta, kūku. Lēd balstiņu zemītei, kūku. Dzeguzīte, es pretim atkūkoju kā savai māmiņai. Incīt peļu junkuriņ. Kad tu iesi peļu ķert, rītā iešu, šodien sniegā ķepas salst. Inci, šeit tev cimdi, šeit tev silti zābaciņ. Incis gāja peļu ķert, ar cimdiem nevarēja. Guli, saiminiece, tavi darbi padarīti. Cūka dārzu rušināja, kaza šķina, kāpostiņus lista logus. Lokus izravēja, gailes cirta žagariņus, suns sakūra uguntiņu, kaķis sviestu saķērnēja, saldu krēmu laizīdams. Gailītis un vistiņa. Reiz gailītis un vistiņa gāja riekstu kalnu, aizgāja gailītis uzkāpa lazdā un purināja, vistiņai stāvēja apakšā un galvu atgāzusi, gaidīja riekstus krītam. Viens rieksts iekrita vistiņai taisni acī. Vistiņa bļaudama skrēja uz mājām. Saimnieks prasa vistiņai, kas tam noticis? Gailītis purināja lazdu un iepurināja riekstu acī. Saimnieks sauc gailīti pie sevis un prasa, kāpēc tu iepurināji vistiņai riekstu acī? Jā, lazda kustējās un rieksts iekrita viņai acī. Saimnieks sūta gailīti pēc lazdas. Lazda atnāk saimnieks pretī. Kāpēc tu kustējies? Jā, kaza grauza manu mizu. Sauc kazu šurp. Kaza atnāk saimnieks pretī. Kāpēc tu grauzi lazdai mizu? Jā, gans mani neganīja. Sauc to ganu šurp. Gans atnāk saimnieks pretī. Kāpēc tu negani kazu? Jā, saimniece man solīja raušus, bet neiedeva. Sauc to saimnieci šurp. Saimniece atnāk, saimnieks prasa. Kāpēc tu nedevi ganam raušus? Es būtu iedevusi, bet cūka izēda mīklu. Saimnieks atmeta ar roku. Un tad cūka arī zin par vistiņa saci.
Ar vilciņu mežā braucu, krāvu lielu vezumiņu, vilciņu raudādams, kam apēdi kumeliņu. Kur brausiet cīki putni pilni rati piesēduši, mēs brauksim tai zemē, kur būs silta vasariņa. Zvēri un abru taisītājs reiz dzīvoja vecs vīriņš, abru taisītājs reiz viņam pietrūka maizes, bet kaimiņu saimnieks sacīja, uztaisi man jaunu abru, tad maizi iedošu. Labi vīriņš uztaisīja prāvu abru un nesa kaimiņiem, bet tai dienā bija briesmīga karsts laiks, nesamais smags vīriņam spēka pamazam. Tādēļ viņš nolikās mežā zem kupla ozola atspūsties, bet abru uzlika sev virsū kā apsegu. Te pēc gada laiciņa atskrēja zaķis, nosēdās uz abras un brīnījās. Tavu jauku galdiņu tikai nekā nav virsū. Pa brītiņu atecēja lapsa, nosēdās uz abras zaķim blakus un brīnījās. Tavu jauku galdiņu tikai nekā virsū nav. Vēl pēc brītiņa atskrēja vilks, nosēdās uz abras lapsai blakus un brīnījās. Tavu jauku galdiņu tikai nekā virsū nav. Tā nu sēdēja visi, kamēr attāpās, nevarētu kādu maltīti sagādāt. Lācis sacīja, zinu mežā brangu bišu stropu, to es atnesīšu, vilks sacīja. Zinu kūtī trenku aunu, to es atnesīšu. Lācis sacīja, zinu svētā brangu zostēviņu, to atnesīšu, zaķis iesaucās. Zinu dārzā smagu kāpostiņu, to es atnesīšu. Katrs aizgāja uz savu pusi, pēc brīža lācis atstiepa stropu un nosvieda uz abras. Kā nobrīkšķēja, vien tad vilks atnesa aunu lapsa zostēviņu un zaķis kāpos galviņu. Sāka mieloties, te vīriņ zem abras sakustējās, lācis nobijās, iesaucās. Kas to galdiņu kustina? Neviens neatsaucās, un visi ēda tik tālāk. Pēc brītiņa vīriņš atkal sakustēja abru. Vilks iesaucās, kas to galdiņu kustina? Neviens neatsaucās, un visi ēda tik tālāk. Pēc brītiņa vīriņš atkal sakustējās abru. Lapsa iesaucās, kas to galdiņu kustina? Neviens neatsaucās, un visi ēda tik tālāk. Pēc brītiņa vīriņš zem abras apgriezās uz otriem sāniem. Abra stipri sakustējās, zaķis sabijas iesaucās, kas to galdiņu kustina? Te vairs nevar, labi, bēgsim. Un tā aizbēga visi katrs uz savu pusi, bet vecajam abru taisītājam palika medus gaļa kāposti par abru. Tas vēl no kaimiņa dabūja maizi un nu varēja dzīvot bez bēdu. Kas kait sēņu māmiņai? Tai meitiņas drīzi auga. Piekdien dziesma sestdien auga, svētdien jāja priecinieki. Stūrgalvīgais vilcens.
Reiz āzis, suns, zostēviņš, gailis un kaķis kopā gājuši pasargāties, bet mežā tiem uznākusi nakts un visi nosprieduši celt būdiņu. Āzis apņēmies ar ragiem baļķus laust, auns ar pieri zarus nošķībīt, kaķis ar nagiem sūnas sakasīt, ko baļķu šķirbas